burtnieks, braucam no Vecatas balss iekšā. Tā doma ir pamatā uz Asariem. Es domāju, ka kaut kas arī varbūt būs šodien. Nu tā, te ekipējums visi salikts. Pieticīgi bez ekoloģa šodien, bez nekā vienkārši. Pavienkāršo. Kā tas stāv, jāpārdomā. Vairāk neko neesmu aizmirs. Labi, braucam iekšā. Tā, mīļie draugi, pirmais metiens šodien. Un skatāmies, kas ir. Fantastisks vakars. Saulīte ir vēl diezgan augsta. Asariem vēl stipri par agru. Pulkstens ir bez 15.6. Bet nu, rocam laicīgi. Opā, re, aha, bija. Lai tā ir laba zīme vai slikta zīme, to nevar pateikt neviens. Pirmais uzsitiens bija. Jā. Tā kā ar gariem zobiem. Piesit arī mazo māneklīti. Parausta mazlietiņai zastītis. Un viss. Drusku tuvāk krastu. Skupītis ir vairāk tā kā pie krasta. Mūzējas vieglēt mani līdz tik tālu nelikiet, kā liecēt. Tur paskatīsimies, kas mums būs. Te nu viņi draugi ir. Nu liels, nu agresīvs, ļoti dusmīgs. Ļoti dusmīgs. Jā. Esam vēlreiz māneklīti, tāpēc, ka uz šito neķertos. Es gribu iemest tālāk. Es gribu atrast tādu kaut kādu ideālo variantu. Domāju, ka es paņemšu no somas. Tad vēl teidu varianti. Šodien nav nekas daudz līdzi. Bet pietiekami. Tad nekāda reklāma, neviens man par to nemaksā. Es domāju, tās cenas arī novicojušas. Paņemsim šitā te. Arējās. Iesim atpakaļ. Esam mazlietiņu problēmas. Problēmas ar arī ar āķiem laikam šoreiz. Tā, kas mums ir no šitiem neko noņas. Neņemsim. Labi, parakāsimies pa somu tagad. Visās rītas. Neko. Ai. Esmu mazliet nošāvis garām. Esmu pirku āķus. Bet es neesmu ielicis somā laikam viņus. Vai nu ir palikuši mašīnā. Istabā uz kāda plaukta. Un tagad ir tā gumijas šādas tādas ir. Īstenībā. Paskaties, kā viņš ir ierīs. Paskaties visu gumiju ārprāts čalīt. Nu, ko tad tu tā? Tik rīgs esi. Skaidrs. Nu jau, mīļie draugi, jāsaka tā, ka gandrīz katrā metienā. Nu, maziņi. Bet nu, paskatīsimies, nu.
ļoti agresīvs, ļoti agresīvs. Šis jau tāds prāks izskatās. No jā. Bet no īstenībā netraucē ne mānekļa, ne arī āķa lielums. Nu, metam atkal iekšā un būs atkal. Tā tam vismaz vajadzētu būt. Pagaidām, kamēr māneklītis nogrimst, mums ir mirklīti un sākam ietīšanu. Paraustam, padauzam pa grunti, vēl bišķiņ, pietinam, un tagad vēl tinam. Nu, te apstājamies, padauzam pa grunti, nekā nav. Kaut kur jau te pat ir jābūt. Pilnīgi jūtu. Nu? Ir? Ir. Nu redz, nu var sacīt tiešām burtiski. Katrā metienā. Jā, interesanti. Tu velc vienu asari, un tev tam, kuru tu velc, skrien pakaļ otrs, kas ir lielāks. Ha, pilnīgi reizēm tā sajūta, ka divi rindiņā tā čik-čik viens pēc otra. Redz, pirmais nav liels, bet otrais, kas reizēm skrien, tas tāds prāvāks ir. Kaintiņimās. Interesanti. Ja mēs izvilksim, paskatīsimies uz māneku un paskatīsimies arī uz zivi. Katrā ziņā atšķirība varētu būt liela. Jo. Parādīt, ka es uzliku lielu mānekli un faktiski uzreiz arī ir, ai, kā tiepiņi ģerējās, arī ir uzreiz rezultāts attiecīgs. Principā liels māneklis, lielāka zivs.